Studijā esam aicinājuši savu kolēģi Latvijas rādio raidījumu un ierakstdaļas vadītāju Guntaru Plūci. Labrīt! Brīt! Tajā laikā mēs abi divi arī strādājam Latvijas rādio. Atšķirība bija tikai tā, ka es pēc dežūras jau biju devies mājās. To visu redzēju televīzijā tieši tāpat kā visi skatītāji, bet tu tieši tanī brīdī, es atvainos, ka es tev uz tu sauc, jo nu, būtu jocīgi, mēs tik ilgi esam pazīstam. Tu tanī brīdī devies uz darbu tieši tad, kad sākā šī apšauda. Varbūt tad kā tas bija un kā tas notika? Jā, nu toreiz sanāca tā, ka tajā laikā es biju programmu atbildīgais izlaidējs, jeb kā pie mums teica programma dispečers. Un kopš 13. Ja nemaldos 14. Janvāra mēs pārgājām uz dienaksts raidīšanas režīmu un līdz ar to arī programma dispečera bija jābūt pa nakti, tā ka es biju vienīgais vīrietis sieviešu kolektīvā starp programma dispečeriem. Nu tad tā tika pieņemts lēmums, ka vīrieši strādās vairāk tā kā pa nakti un sievietes to dienas darbu nodrošinās. Un tieši 20. Datumā, nu kā jau katru vakaru, mēs mainījāmies, precīzi neatceros, bet es domāju, bija kaut kur ap 10. Vakarā bija paredzēts, ka mēs mainām viens otru. Un es tajā laikā dzīvoju Mežaparkā un devos uz darbu. Pirms 9. Izbraucu no Mežaparka. Nu, tāda spriedze jau darba gaisā visu laiku bija jau kopš 13. Datuma. Gundara, bet es tā saprotu, ka tieši tanī brīdī, kad sākās apšaudi, tu biji patiesībā tūtam epicentram. Patiesībā nevis pašā sākumā, jo tad, kad es braucot uz darbu, aizbraucu tramvajā līdz tagadai Brīvības ielai, Mierielas Brīvības ielas stūrim, tramvaja tālāk nelaida, es izkāpu ārā no tramvaja, un tad es dzirdēju tas labi atpazīstamās no armijas laikiem automāta kārtas, ko nevar ne ar ko citu sajaukt. Nu, pat cik man bija jānokļūst radio, es centos iespējami ātri tikt sabiedrisko transportu. Bet nu kāda bija pirmā doma, ko tu sācies uzbrukums, apvērsums, nezinu, armija ienākus? Ne, īstenībā tā pirmā doma bija tāda, ka aha, nu tad tagad sākās, jo tādas gaidas jau īstenībā bija visu laiku, bija tur pa Viļņas notikumiem zināms un ne pa velti tās barikādes bija sabūvētas gan ap radio, gan šeit ap televīziju. Un tāds gaidīšanas stāvoklis jau bija visu laiku, un tanī brīdī, nu tad saprat, jā, nu tad tas tagad ir sācies. Nu, un tad tā sajūta, tas, viss, tas ir sākuma beigas, beigu sākums, ko tanī brīdī cilvēks domā, ka tik tu notiek šādi notikumi? Tu zini, tanī brīdī tādas lielas globālas domas man nebija tur sākums beigas, man bija jānokļūst rādio, man bija jānomaina savu kolēģi, Ka tieši tā šaušana notiek piekšliet ministrijas, to es ieraudzīju tad, kad es nonācu līdz Elizabetes un Brīvības stūrim līdz viesnīcai Latvijai. Es nostupēju mašīnu smago, kas man aizved līdz stūrienai. Es teicu, rādio darbnieks man jānokļūst. Izkāpjot no mašīnas, tur tālāk vairs nelaidu transportu, nu tad jau redzēju, kur šaudās. Pāri esplanādē varēja redzēt, tur kaut kas liesmoja, kā es vēlāk uzzināju. Tā bija vieglā mašīna, kas tur bija aizdegusi. Tā šaudīšanās jau tur bija tāds diezgan dīvaini. Es nezinu, kāpēc, vēl tagad nevar saprast, kāpēc viņi visi šāva trasējošām lodiem acīm, atzot, lai tā labāk varētu redzēt visu. Nu, un tagad man bija jānokļūst līdz rādiomājai, vēl pār pa to gar katedrāli, vēl tā uz to pusi nekas, neviens neko nešāva. Tur vēl tā daudz maz mierīgi, bet tad, kad es nonācu pie brīvības piemnekļa, nu, protams, man arī tā kā tāda ziņkārība māca, un aizkavējos mazliet uz tā kanāla tilta, kas ir tieši pie brīvības piemnekļa. Nu, tur bija ļoti labi pārskatāms, kur šauj, pa ko šauj un kā šauj. Bet vienā brīdī, tā, kad tas lodas sāk, tie trases ar lidot no sākuma pa augšu, pa gaisu, zari krita kanālā. Pēc tam bija... Aizvien zemāk? Aizvien zemāk. Nu, kad, tiešām, kad es sabijos un sapratu, ka tas tā te nav nekāda filma, ko var novērot un skatīties, kaut kāda loda trāpīja vai nu pa apgaismas stabu vai pa tā kanāla tā margā. Tā specifiskā rikošeta skaņa, ka viņa svilpjot aiziet. Nu, tad es tiešām sabijos, es toļu nometos zemē. Daudz cilvēku tur tev apkārt bija tanī brīdī? Tur, tie, kas nešaudījās? It kā apkārt nebija. Bija tādi, var redzēt, pie pieminekļa bija cilvēki, kas skatījās, bet viņi tā kā vairāk bija aizslēpušies ar tam pieminekļa konstrukcijām. Un tanī brīdī, ka es sapratu, ka te tiešām var trāpīt, nu, protams, nedomāju par to, ka kāds par mani tur speciāli vai par cilvēkiem šaud, bet nu, tā šaušana jau tāda, nu, man toreiz izskaties tāda diezgan haotiska uz visām pusēm. Un tanī brīdī, kad nospīnas tās lodas, nu, tad bija tiešām bailes. Vai bija tāda sajūta, ka vispār saprotams labie, sliktie, kas notiek, kāpēc?
Nē, nu redz, tajā laikā vispār, manuprāt, bija ārkārtīgi skaidri, kā nav bijis nekad pēc tam, kur ir labi un kur ir sliktie. Par to bija divu domu nebija. Kāpēc šāvu pie tās ministrijas? Nu, tanī brīdī jau nebija skaidrs. Īstenībā es jau pat uzreiz nesapratu, ka, tas, ka šāvu pa to iekšliet ministrijas māju, jo tur jau tas mājas kopā jau vairākas, tur pati viesnīca Rīdzena un vēl. Pēc tam tā varēja saprast, ka tā šaušana notiek pa ministrijas māju. Un tad, kad nokļuvi Latvijas rādio, tad droši vien tad tikai pēc tam varēja izjust to, kas patiesībā ir noticis. Jā, tieši tā, jo tajā pirmā brīdī tas bija tādas lielas izbailes. Es vēl atceros pie toreizējā kafenītes Lunas stūra, tur kaut kādi ziņkārīgie cilvēki bija sanākuši un skatījās tajā virzienā, un es vēl viņiem bļāvu, ko viņi te blenži, te taču šauj un te lido lodis. Un tas pirmā brīdī jau tas bija tāds izbailes, tāda bišķi glābšanās, tā kā es nonācu līdz radio mājai. Nu tā kā bišķi sāk aptvert, kas te īstenībā ir noticis. Un būtībā tā tīri nejauši varēja patrāpīties nu, gauž lielās nepatikšanās. Kāda ir sajūta, nu kā, teiksim, palasot laikraksts, paklausoties izteicienos dažādu cilvēku, nu kā ir ar tā distanci vērtējot, nu cik te daudz un cik varonīgi tam mēs toreiz bijām, un vai visi bija tik varonīgi? Un vai ir kādi, kas varbūt ir nepelnīti nepieminēti? Tādās reizēs vienmēr noteikti ļoti daudz to, kas ir nepelnīti nepieminēti, jo barikādēs bija tūkstošiem cilvēku, un nezinu, kā viņi jutās un ko viņi domāja, bet tas vismaz to, ko varēja spriest no tiem cilvēkiem, kas tieši rādio māja apsargā no ārpuses un iekšpusē. Nu, tie cilvēki, es nezinu, viņi toreiz nedomāja par varonību, viņi darīja to, kas viņiem jādara, kā viņi uzskata, kā viņiem jārīkojas. Un īstenībā jau, man liekas, ka lielākā daļa cilvēku tieši tā arī rīkojas. Protams, pēc tam vienmēr ir ļoti daudz baļķu nesēja parādās vienā un tai pašā vietā un nu, grūti spriest. Kas tavuprāt ir pats tāds būtiskākais, ko ir devis šis barikāžu laiks tiem, kas tur piedalījās, un varbūt tiem, kur var izlasa nu, vēstures grāmatās par to? Es domāju, katram tas ir kaut kā atšķirīgi. Man personīgi tas ir tāds būtisks pagrieziena moments dzīvē šos notikumus, gan barikādas vispār, gan tieši to 20. Janvāru, to es atcerēšos vienmēr. Tas laikam bija, katra cilvēka dzīvē laikam kaut kas tāds jāpiedzīvo. Gunter, vēl ir tāda lieta, ka ir daži, kas saka, būtu mēs zinājuši, nebūtu mēs gājuši. Kā tu izturies par šādiem izteikumiem? Nu, es nezinu, nu, cilvēks vienmēr ir cilvēks, kas ir vīlušies par kaut ko. Nu, tās, tā ir viņa personīga attieksme. Nu, ja viņa tā jūtas, nu, ko tu par pārmest cilvēkam. Es domāju, ja kaut kas līdzīgs būtu, tagad droši vien rīkotas tieši tāpat kā tad. Dosies uz Latvijas rādio šodien. Ko darīs? Jā, tūliņas darba. Mums šodien diezgan daudz darba. Mums ir vakarā ir tiešraides gan no Doma laukuma pulksten 6:00 un no ekumeniskā dievkalpojuma. Nu, katra ārpusstudija tiešraide. Īstenībā viss jau ir noorganizēts un visi cilvēki, kas iesaistīti, zina, kas jādara, bet vienmēr kaut kādas negaidītas nianses parādās. Bez tam mēs šovakar mums būs no Radio BBC cilvēki, kas veidos tiešraidi izmantojot mūsu pirmo studiju, un tad tur diezgan daudz vēl tehniskas un organizatoriskas lietas šodien jāpaspēj nokārtot. Paldies tev, Gunter, ka atnāci pie mums. Paldies tev par tā laika darbu un paldies, ka mēs toreiz visi kopā noturējāmies. Un jāsaka, paldies visiem, kas palīdzēja nu, mums izcīnīt šo brīdi, ka mēs tomēr esam savā valstī. Un es domāju, ka tas ir pats galvenais iegūms. Tas, cik brīvi mēs esam iekšēji, tas jau nu gan laikam vairāk no mums pašiem atkarīgs. Bet iet vēlreiz, vai ne? Iet vēlreiz. Paldies.